kā pirmie savu kandidātu sarakstu šodien iesniedza partija Latvijas attīstībai. Pirmais numurs sarakstā līdzšinējam eiroparlamentārietim Ivaram Ījabam, aiz kura seko politiķi Ārtis Pabriks un Vjačeslavs Dombrovskis. Galvenās prioritātes partijas programmā ir vēl nebijuši drošības pasākumi Latvijā un Eiropā, kā arī ekonomiskā izaugsme. Eiropai šobrīd ir vajadzīgi patiešām cilvēki, kas spēj panākt lietas un vienlaikus nenodotos eksperimentiem. Ar plašākai sabiedrībai mazāk zināmiem kandidātiem sevi piesaka partijas stabilitātei, kurai šīs būs pirmās Eiropas parlamenta vēlēšanas. Stabilitātei liekot uzsvaru uz jaunām sejām politikā, kas kalpos kā vienīga atslēga pārmaiņām un globālai drošībai esošajos nemiera laikos. Mūsu vidējais saraksta vecums, es domāju, ir aptuveni 30 gadi. Mūsu tāds kodols arī ir no finanšu nozares. Mēs esam jaunā paudze, mums es uzskatu, ka mūsu priekšrocība ir tāda, ka mums nav šitas tāda sliktākajā nozīmē padomju domāšanas. Pirmās Eiropas parlamenta vēlēšanas būs arī progresīvajiem, kuri saraksta Aušgalā likuši savu valstu prezidenta amata kandidāti Elīnu Pinto un Rīgas eksmēru Mārtiņu Staķi. Partijas izvirzītās prioritātes būt aizsargātiem, labklājīgiem un piederīgiem. Šīs vēlēšanas ir svarīgas katram Latvijas cilvēkam, arī katram Eiropietim, jo šoreiz mēs balsosim arī par to, lai Latvija būtu pasargāta stiprā Eiropā. Bijušā satiksmes ministra Tāļa Linkaiša vadībā par mandātu Eiropas parlamentā sacentīsies arī jaunā konservatīvā partija, kur iestājas par pāvuģu maiņu Latvijas pārstāvībā Eiropas parlamentā. Vēlētāji zina par mūsu darbiem, redz mūsu cilvēku nostāju, stāju, cīņas sparu. Mēs būsim pretsvars bērnišķīgam kreisumam, vieglprātīgam zaļumam, tukšvārdībai un liekulībai, kas šobrīd Latvijas politikā ļoti izplatīta. Kandidātu sarakstu pieņemšana Centrālajā vēlēšana komisijā turpināsies līdz 9. februārim. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.